Karoči, viņš ir morāli sagrauts, bet vakar viņš neko neizdarīja līdz galam. Nekas nav izdarīts vispār. Tā ir. Tas tāpēc, ka tu haltūrai un nepalīdzi. Tā ir apmelošana. Tagad nopietni par situāciju. Galva noslīpēta, vanusi salikti, laikam pareizi. Pieņemsim. Ticam tam. Jā. Palikusi pa lielam dzesīte, izplūdes kolektors, pišķiņš filtru piemest vēl vajadzētu laikam. Bet pastāv iespēja, ka šodien pielaidīs. Pēc pāris stundām. Jā. Vai pats pielaidīsies, vai vienkārši uguni, jo ugunsdzēšamais aparāts arī ir. Tā kā, bez problēmām, es domāju. Turpinās man te laistīties. Kādi tev te palīgi džeki atbrauc? Viens kaut ko ņēmās ar kaut kādu roku staigā. Es vismaz nofiltrēju visu eļu, jā? Nofiltrēju, bet ne nofenderēju. Pagaidām vēl jau nekas? Nē, viss strādā. Pagaidām. Labi, tad jau pēc tam ziņos tālāk, kas pa ko. Tipa lietu tā vai stilīgi izstās. It kā es esmu priecīgs, bet ne līdz galam vēl. Gan nebija labi. Dabūja acis, arī? Visu labi. Temperatūra normuļ. Tas, lai jūs arī redzētu, ka pagaidām viss ir safety. Tu nelai tik daudz. Jā, es pa daudz laikam ielu. Labi, turpinām vecais. Nesties, svarība tāda skatījā. Ko es tikko teicu? Nelej tik daudz. Bet es nelēju. Par silto gaisu es to nenosauktu. Es to nosauktu par antifrīzi cilvēku. Tas pat vairs nav smieklīgi. Tā lāpē nost. Tāpēc, ka nav jau kur vairs tecēt. Nav vietas, kur vairs nav tā antifrīza. Zini, kā tev bija jādara? Tev bija vienkārši jāizdzer pie ķipa jēča un pateikt, satais man ķipa dzēs. Tā būs vienkāršāk, lai tu bišķi. Ja tomēr ir speciālisti. Jēdz varētu to ir. Jēdz beigās to ir. Kas par nākuļu dienas? Es nezinu, no vecais viss kārtībā. Viņam maksimāli daudz papīra jāsaliek. Dublis 4. Atgaisošanai 2. Sapratām, ka laikam šis burvīgais vārstiņš, jā, šis skaistulis ir lamāties vai pateikt pieklājīgi saplīs. Ja gribās tomēr arī pateikt, kad rūpi. Сука, падла, мерзавец, негодяй, гад, говно, жопа. Pīpī. Bet jā, tā kā jāņem viss dzēs šķidrums atkal jālaiž nost, jāmaina šitais draugs. Tad jau redzēsim, kas būs tālāk. Redzēsim. Pārdošu par 300 eiro. Pirmais, ko es pamanīju, ka tev bļode un ne tur, kur vajag stāv. Tas vēl garāk pagadināt. Mūli.
Nu, vat šitādiem, kā saka, praktikantiem jāstrādā. Es nevienā brīdī neesmu teicis, ka es esmu profesionāls. Uzticies man, es šito daru pirmo reizi. Nu jā? Un ja tu baidies, es pats baidos. Vienīgais mīnus tam visam, zin kāds ir? Ka tas viss tecēs ne caur tām tīrākajām mašīnas vietām. Bet mums ir mārle vēl, nemēdz, izfiltrēs. Lifehacks maisaimniecēm, lai dabūtu antifrīzi, tur ir blakā caurums. To mēs neizdarījām pirmajā reizē. Tāpēc mums viss antifrīzs palika cilindros. Es viņam teicu, davai apgāžam mašīnu bišķi, nu, lai viss iztec. Nevajag, Žani, viss taču ir iztecējis. Sapratāt? Baseins tur dzīvējā ir. Nu, paspēt kaut šļauciņu. Nevajag, viss kārtībā. Nē, nu bišķiņu uzspied vienu. Viss kārtībā, es jau pats pēdīju šļauciņus. Nu, viss normāli. Es runāju par dzinēju, nevis savu šļauciņu. Tur jau man nav ko spaidīt. Joprojām brīvs? Gas vai? Ko tagad jāsaka? Wow, jauna manta, ko mēs mētājam jaunais cilvēki? Es atvainojos. Es noliku, tā lai netraucē. Tas bija ļoti agresīvā manierē. Tas nav pieņemams šajā garāžā. Mēs esam mierīgi, laipni, priecīgi strādātāji. Uz kā tu esi uzkārējis? Tu tos hamatīns nevari dabūt nost? Nē, hamatiņi ir nost, tie visi ir brīvi. Vienkārši viņi ir šitām te gropēm tā uzsādušies, ka viņi nenāk nost. Tu vienkārši šļauciņas jānorā nost? Nu jā. Easy game. Tu gribi paraustīt? Jā. Davai paraustīt. Nospies nost. Ir jau šprauciņa. Ir jau šprauciņa. Vīlē tikai. Labs, jā. Ir punkts. Trāpīja G-spotā. Tas bītars sāk priecīgi palikt un trīcēt. Ko man tev? Tātad mēs nepabeidzām visu vienā dienā, mēs atgriezāmies nākošajā, jo mēs nevarējām dabūt šo visu. Bet nu neko darīt. Šodien ar jauniem spēkiem, ar jauniem nerviem, pilniem vēderiem mēs sataisīsim visu varbūt. Tā, vajadzētu gaismu kaut kādu. Ne. To ja viņš neatgaisosies. Tu nemāki? Rekord. To saka, to ja neatgaisos. Gandrīz neviena mašīna no maniem pazīstamajiem nav taisīta bez mana telefona palīdzības. Rolfam jau toreiz kārbu un pusesī pēdējās skrūvas ar gaismītas palīdzību taisīt. Jā. Rekord ir kā Anniņa. Pāri marlīti. Hamutu vienkārši uzliec. Nav hamuts. Savilcēji tur tā stāv. Savilcēji nevis hamutu. Jā, es domāju, kā viņi nolikt, vai varētu mīnīt. Nu nē, nu vienkārši nolej bišķiņu bļodā. Nu tā kā no bļodas nost un tajā un viss. Nu nē, noliec. Kāpēc tu dari tā? Ja jūs prasat, kāpēc es viņam nepalīdzu, nu es gribu redzēt, ka viņš sapešās. Tāpat kā jūs. Tas ir mūsu kopīgajās interesēs. Kādreiz rodas jautājums, kā izfiltrēt antifrīzu. Lūdzu. Marle hamuts. Marlīs varat atrast aptieciņā. Zini, kāpēc man patīk braukt uz garažu? Tāpēc, ka es varu izdomāt šitāds inženieriskos risinājumus. Nestandarta. Pēc tam skatīties, kā viņi darbojās. Tu saproti, ka mums ir pečkā karstais gaiss? Tu saproti, ka vasara priekšā.
Čau, mani sauc Rūds. Man patīk čakarēties. Labi, īstenībā pirmo, ko izdarīs, ieliks aķi vietā. Tu domā bagāžniekā? Nē. Viņš pastāvēs, cik viņš ir maziņš, kādā bagāžniekā. Viņš knapi svar, tur 2 kilogramus. 2 kilogramus sver karbona akumulātori, kuri maksā pie 1,5 štukas. Šitais maksāja 40 eiro. Arī darīs to pašu. Jā. Vienīgi sver 22 kilogramus. Paņemiet, uzrakstiet komentāros, kāpēc BMW akumulātoru jābūt aizmugurē. Varbūt viņš izlasīs un pārtaisīs kādreiz. Rakstiet pa hashtagu Rūdi akumulātors aizmugurē. Izpūtājs, pagrieziens puldzītes, numura apgaismojums, taura. Tad viss kārtībā, taurī. Es nedomāju, ka tehniskajā patiks tāds variants. Liekas, tehniskie vīriņi nebūs priecīgi. Redziet, kā taurī darbojās. Tikai vajag pareizi uzsist pa tiem vadiem. Tu pat gribot nevar savienot. Tu tikai Rūds var. Tas ir izdarīts nekas daudz, bet... Kafija arī beigas. Tagad atrod pilnu no kafijas krūzīti. Beigas, es izcēju. Skaisti puses rauj vaļā. Mēs esam tikuši tālāk nekā mēs bijām pagājušajā nedēļā.